Vēlreiz labrīt tiem, kas ir pieslēgušies. Sāksim mūsu šodienas semināru par jaunumiem programmai Global RFM 6. Zinu, ka daudzi jau lieto, ir kas vēl lieto piekto versiju, ir kas tikai vēl pagaidām testē šo te programmu. Tā kā pastāstīsim jums par to, kas ir pa šo laiku jauns, kā ir programma papildināta. Pavisam īsi par mums, lielākā daļa jau mūs, protams, ka pazīst, varbūt tiem, kas nezina. Tātad mēs ne tikai tirgojam programmas, bet mēs arī cenšamies visādi citādi padarīt dzīvi vieglāku mūsu sadarbības partneriem, respektīvi taisam, organizējam apmācības un meistarklases, konsultējam. Tāpat tās varam palīdzēt arī ar dažādām sagatavēm, algoritmiem, varbūt programmu savstarpējo savienošanu, tā kā, ja ir par šo kādu jautājumu vai ir nepieciešama kādu palīdzību, droši dodiet ziņu, ar lielāko prieku jums palīdzēsim. Un par šodienas semināru, tātad seminārs mums ir plānots aptuveni uz stundu, nu kā vienmēr plus mīnus, atkarībā no tā arī kāda būs jautājuma un cik daudz. Un par pašu RFM, tātad es domāju, ka lielākā daļa programma vismaz aptuveni ir pazīstama, jo tiešām Latvijā mums jau ir visai plašs lietotāju loks šai te programmai un tiešām ir plaša funkcija klāsts RFM 6, tātad šī jaunā tieši RFM 6 programma, viņa arī visu laiku attīstās, paplašinās, parādās jauni papildu moduļi, tā kā viņa ir, nu, aug un attīstās un strādā pie tā, lai tiešām būtu visplašākais funkciju klāsts un tiešām nosakt visu nepieciešamos aprēķinus. Tāpat tās par programmu arī, nu, programma ir pietiekoši intuitīva. Un kas ir arī, nu, protams, aprēķiniem svarīgi, ka vienmēr jūs zinat to, ka būs visi aprēķini būs tātad pēc jaunākajiem normatīviem ir arī Latvijas nacionālajie pielikumi, viss šis te programmā ir atrodams. Bet ko nu es vairāk neko arī prātīgu šajā sakarā nepateikšu, to pateikstu Jānis, dod vārdu tagad viņam. Paldies, Inga. Labrīt visiem. Jā, tad šodien te mums ir RFM 6 jaunumi. Kā zinām, programma jau ir pieejam lietotājiem pāris gadus, ja, bet tā kā viņa ir pavisam jauna programma, tad viņa arī diezgan strauji attīstās. Nāk, kā Inga teica, klāt jauni aprēķina moduļi, tiek papildināti, tiek, protams, labotas kļūdas, liktas klāt funkcijas un tā tālāk. Un tad šodien tā mēģināšu īsumā tādu kopsavilkumu iedot par pēdējo gadu aptuveni plus mīnus, kas ir jauns klāt nācis RFM 6. Varbūt neiedziļinoties ļoti, ļoti dziļi detaļās, ja, tādu vispārīgu skatījumu. Tad pastāstīšu, kas ir no tāda lietotāja, lietošanas ērtuma viedokļa klātnācis, kas ir klātnācis, teiksim, statikā, aprēķinos, rezultātu atspoguļošanā, kādi ir jauni moduļi šī gada laikā nākuši klāt. Un tad drusciņ sīkāk, kas ir dzelzbetona konstrukcija aprēķinos, koku konstrukcija aprēķinos, imports, eksports pie licenzēšanas, arī kaut kas jauns. Un pēdējā tēma, kur es varbūt tā nedaudz plašāk izvērsīšu, ir savienojums ar Raino Grasshopper vizuālās programmēšanas rīku. Ja, tur ir, nu, šis kā vispār ir jaunums, jaun, un tur arī tieši pēdējo mēnešu laikā ir tādi nozīmīgi papildinājumi nākuši klāt, par ko es tad arī sīkāk pastāstīšu un tādu praktisku piemēru arī parādīšu. Tad lietošanas ērtums, ātrāka modeļu atvēršana, ja, ja kāds ir mēģinājis, piefiksēs, tad nu, uz mazākiem modeļiem, protams, to tā nejūti, ja, bet uz lielākiem modeļiem ir sevišķi, ja ir rezultāti, tad atvēršana var būt ievērojama 20-30% ātrāk. Aprēķina ātrums statikai, gan lineāriem, gan nelineāriem aprēķiniem rēķinās ātrāk, un tāpat arī pie dimensionēšanas dzelzbetona konstrukcijām, koku konstrukcijā, tērauda konstrukcijām aprēķins ir
uzlabots, un palicis ātrāks arī, tur varētu būt 30, pat vairāk procenti. Nu, atkarības, protams, no modeļa. Sīkums, jā, bet noderīgi, bug failus tagad mēs varam atvērt, nemodificējot faila, šo te nosaukumu, Windows, jā, paplašinājumu, un mēs viņu patiešo varam backup failus atvērt no RFM programmu. Saīsina shortcuti pieejami tagad arī aprēķina moduļiem. Viena funkcija ļoti noderīga, ja šie te clipping plane un clipping box tagad ir modificējami ar tādu drag and drop funkcijas palīdzību, kad mēs ar peles kursoru vienkārši velkam bīdam jaunu un varam kaut kādu daļu no konstrukcijas nogriezt, paslēpt. Pie kopēšanas mēs varam kopēt, pasakot, vai mēs gribam kopēt geometriskās neprecizitātes, vai tieši otrādi negribam kopēt viņas kopā ar elementiem. Grafiskā piešķiršana dažādu elementu, gan kā šajā piemērā parādīs member hinges, ja, bet arī citiem, ja, tad, kā zinām, līdz šim diezgan daudz objektiem šī funkcija trūka, ja, tad tagad tas ir papildināts, ja, un mēs varam grafiskā veidā piešķirt elementus ievietot modelī. Pie aprēķina moduļiem, tad elementu geometrija tagad aprēķina modulī atspoguļojas korekti. Ja? Ja mēs zinām, tad mums ir, nu, protams, modelis, ja tur modelī mums ir uzmodelēta kaut kāda liekta konstrukcija, ja? Vai nu, jebkas, kas nav taisnis, tad līdz šim aprēķina moduļos tajā brīdī, kad mēs definējām aprēķina balstus, kaut kādus citus robežu nosacījumus, tur mums šī geometrija tikai atspoguļota, kā nu, taisna sija vienkārši. Tad tagad viņa atspoguļojas korekti tāda, kāda viņa ir modelī, ja? Nu, tas ļauj labāk saprašos, tad, teiksim, aprēķina balstu izvietojumu. Tā. Vēl viena funkcija, kas RFM 5 jau bija sen pieejam, nu, RFM 6 līdz šim nebija, tad tagad mēs varam ieimportēt balsta reakcijas no citiem RFM 6 modeļiem. Tāpat ir daudz jaunu dinamisko bloku nākuši klāt, kā piemēram šajā bildē redzams priekš tagad aktuāls tēmas saules paneļu balstiem, teiksim, ir dinamiskais bloks, lai mums nevajag kaut ko modelēt no nulles, mēs varam izmantot šādas te sagatavas. Dimensijas dinamiskajos blokos mums parādās, ja? Un optimizācija tagad ir iespējama ar paša lietotāja jau izveidotiem parametriem, kas arī var būt ļoti liederīgi. Tā, par aprēķiniem un rezultātiem, kas ir pamainījies un nācis klāt, tad pie statikas mums ir iespēja, tas varbūt varētu vairāk būt svarīgi, teiksim, ģeotehnikai, mēs varam ievērtēt nedeformētas ēkas vai citas konstrukcijas ietekmi tad uz šo te grunts masīvu. Ja, kaut kurā pirmajā iterācijā tas var būt svarīgi, ja, mēs, kā iepriekš mēs varējām sarēķināt tikai visu kopā, jau šo te deformēto konstrukciju un kā viņa nodot tālāk slodzi uz pamatni, tad mēs varam ievērtēt šādu nedeformētu konstrukciju. Rezultātu griezumi pieejami solid masīviem objektiem, member hinges, tagad varam rezultātus redzēt nu, vispār kā tādus un arī tabulas veidā. Line release rezultātiem ir tagad atsevišķa sadaļa, varam apskatīties piepūles šajos te line release. Jauns materiāla modelis, šis ir primāri paredzēts tērauda mezglu aprēķinies. Šeit mēs varam definēt plastisku metinājumu šuves darbību. Tas ļauj, nu, teiksim tā, pietuvināt šo te šuves aprēķinu realitātei. Un ir pieejams jauns stieņu tips ar nosaukumu Surface Model. Ja, kā nosaukums saka, tas ir, mēs varam modelēt stieņus, ja, bet viņi tālāk programmā
teiksim, tādā fonā, tiek pārveidoti par virsmas modeļiem. Ja? Nu, viena no priekšrocībām būtu, mēs varam ievietot, piemēram, atvērumus. Ja? Ja parastā stienī, kas ir vienas dimensijas elements, mēs loģiski nekādu atvērumu īsti ievietot nevaram, tad šeit mēs to varam izdarīt. Un es arī ātri nodemonstrēšu, kā tas izskatās. Atvērts jauns RFM modelis, tad izvēlamies jaunu stieni. Tad izvēlamies šķērsgriezumu, nu, lai tas būtu šis te, jā, 300. Un pie member type izvēlamies surface model. Un šeit mēs redzam, ka parādās jauna iespēja, members opening. Un šeit varam ievietot jaunu atvērumu vai atvērumus. Un pie atvērumu tipa tad mums ir vairākas iespējas. Mēs varam taisnstūra veida, apaļu vai šo heksagonālo atvērumu. Nu, es izvēlēšos, teiksim, apaļu. Apaļš čāršgriezums ievietojam attālumu no sijas sākumu, teiksim, 1 metrs, un izvēlamies diametru šim atvērumam. Teiksim, 150 mm. Jā. Šeit ir iespējams ievietot arī vairākus uzreiz ar kaut kādu konkrētu soli. Nu, šajā gadījumā es ievietošu tikai vienu. Okay. Okay. Un ievietojam sīju modelī. Un varbūt arī parādīšu aprēķinu rezultātus. Ievietosim valstus sijas galos. Nu, lai te būtu iespīlēta valsts. Tā, un sarēķināsim. Ievietošu šo slodzi tipu. Tā. Aprēķinu iestatīju. Tā, un sarēķināsim. Un mums ir rezultāti. Un, ja mēs paskatāmies, tad redzam, ka mēs rezultātus varam atspoguļot kā normālam stieņu veida elementam. Un mēs gribam paskatīties, piemēram, momentus vai izlietas vai šķērsspēkus. Jā, bet... Te var redzēt, jā, piemēram, ieslēdzot šo te šķērsspēku VZ, mēs redzam, ka šeit te atvērums viennozīmīgi ietekmē šo te piepuļu sadalījumu. Jā. Tad, nu, lai arī mēs viņu no lietošanas viedokļa lietojam kā vienkārši stieni, jā, bet viņš apakšā ir īstenībā virsmas modelis. Nu, tāda daudzos gadījumos noteikti ļoti noderīga funkcija. Tā, labi, atgriežoties pie prezentācijas. Tā. Par aprēķinu moduļiem. Tad pēdējā gada laikā nākuši klāt divi aprēķinu moduļi. Viens būs šis te pushover analysis. Nu, tas vairāk būs svarīgi, ja mēs rēķinam kaut kādu seismiku. Tad tur mēs varam ievērtēt dažādus robežu nosacījumus, kā piemēram plastiskas mezglas un plastisku mezglu darbību. Jā, vēl viens modulis šī gada laikā, nu, tas jau nedaudz senāk, jā, bet nu, arī no sākuma viņš iznākot programmai nebija, un tagad viņš ir pieejams, ir multilayer surfaces, kad mēs varam rēķināt jebkādas būtībā daudzslāņu konstrukcijas, vai tā būtu kaut kāda stikla līmētas konstrukcijas, vai tas būtu CLT, vai kaut kāda cita kompozīta materiāla. Mēs varam veidot šos slāņus, sarēķināt, iegūt viņos spriegumus. Ja, un tad salīdzināt šos spriegumus ar pieļaujumiem. Tā, un pie esošajiem moduļiem, tad dzelzbetona konstrukcijās, kas nācis klāt, vairāk tieši par caurspiešanu. Tad šobrīd rēķinot caurspiešanu, mums tiek mēs varam automātiski ievērtēt garantijas iegrojumu caurspiešanas zonās. Tad mums vairāk nevajag viņu manuāli definēt.
Ja kāds mums ir tur garants iegrojums kaut kur virs vai zem kolonas, vai tas tiek ņemts vērā automātiski. Nu, tāda iespēja. Tāpat šobrīd ir iespējams rēķināt caurspiešanu koncentrētu slodžu pielikšanas vietās. Vai tā būtu koncentrēta punktveida slodze vai līnijveida slodze, ja mēs varam šīs te vietas identificēt un veikt caurspiešanas pārbaudi. Koka konstrukcijās, tad es jau pieminēju šī te jaunais multilayer surface modulis, kas ļauj nu, attiecībā tad uz koka konstrukcijām rēķināt CLT. Ja, tur ir būvējam šo te vairāk slāņu konstrukciju, definējam, kā mums tie elementi iekšā ir savienoti, kā viņi ir līmēti, ja, tur virzienus un iegūstam piepūles un spriegumus ja, un salīdzinam ar pieļaujumiem. Nu, tas, kas joprojām nav un kas ir plānā, ir integrēts noturības aprēķins. Arī šobrīd noturību, teiksim, spiestiem CLT elementiem ir iespējams rēķināt, bet tas ir varbūt tāds nedaudz sarežģītāks, ja kā mēs tur definējam geometriskās neprecizitātes un kā mēs šo noturību tad novērtējam. Ja, tas ir iespējams, ja, bet nu, nākotnē plānā ir viņu integrēt jau pašā aprēķina modulī. Un tāpat tās vienkārši koku konstrukciju aprēķinos ar timber design moduli, tagad mēs varam rēķināt arī uguns noturību. Tālāk par importu un eksportu. Ir jaunas funkcijas pie importa un eksporta. Es varbūt sīkāk par divām, ja, lai arī to jaunumu tur ir vairāk. Tad viens no jaunumiem ir iespēja importēt un eksportēt no Revit. Un kā šajā piemērā redzams, tad šīs te iestatījumi ir diezgan plaši un iespējas ir diezgan plašas gan priekš importa, gan priekš eksporta. Nu, šajā piemērā mēs importējam no Revita uz RFM un ja mums Revitā viss ir modelēts ar korektiem rīkiem, ja, tad kā šeit varēja redzēt, mēs iegūstam teiksim, pamatus un iegūstam pat balstus, support elementus zem. Šiem te pamatiem. Un daudziem noteikti ļoti gaidīts jaunums ir iespēja importēt un eksportēt uz un no tekla structures. Šis modulis vai šis papildinājums joprojām atrodas tādā izstrādē un viņš varbūt pagaidām ir diezgan limitēts, ja, bet plānā ir viņu diezgan attīstīt. Nu, es pavisam ātri parādīšu, kāds šobrīd izskatās. Ja, man ir atvērta tekla structures, kaut kāds pavisam vienkārši konstrukcija. Un šo te, šis modu, šis te, šī integrācija uzinstalējot abas programmas nenāk automātiski, ja, bet ir uzinstalējot RFM, ir pieejams instalācijas fails. Ja jūs aiziet uz program files, Lubal, RFM 6 tools, tad tur būs iekšā setup executable files, palaižat viņu, uzinstalējat, ja, un tad teklā būs pieejams importa un eksporta rīks, ja. Jo šajā gadījumā tas ir tieši teklas pusē, šis te imports un eksports būs pieejams. Un ja mēs aizējam teklā uz meklētāju, ierakstam RFM, tad mēs redzam, tur ir import from RFM, export to RFM. Un, nu, šo, protams, varat tur pievienot kaut kur pie toolbara, ja jūs to ikdienā izmantojat. Ja? Nu, bet pavisam vienkārši piemērs kāds strādā. Paņemsim, eksportēsim uz RFM. Tad, nu, tie, kas lietojuši RFM 5, šis dialogs izskatās diezgan pazīstams, ja arī tā funkcionalitāte apmēram tāda ir. Mēs varam izvēlēties, vai mēs gribam fizisko modeli importēt vai eksportēt, vai analītisko modeli. Mēs varam pagriezt modeli, teiksim, kājām gaisā. Ja mums RFM koordināšu sistēma atšķiras no teklas, nu, to es šajā gadījumā arī izdarīšu. Ja, un tāpat mēs varam veidot jaunu modeli, vai mēs varam pārrakstīt esošo. RFM modeli. Tā es arī šajā gadījumā darīšu. Tā, saizējām uz RFM. Kaut kurā brīdī modelis tiek saslēgts, mēs redzam. Un cerams, ka tiek veikts eksports. Jāuzgaim. Tā, pamēģināsim vēlreiz. Fizisko modeli.
Tā, nu, lūk, un arī konstrukcija ir importēta. Tā, nu, kā es teicu, šis te moduli, šis te importa rīks ir joprojām tādā nopietnā attīstības stadijā, tāpēc tā funkcionalitāte nav ļoti plaša, ja, bet ir plānā viņu diezgan paplašināt. Cerams jau tuvākajā nākotnē. Tā, un nedaudz par licenzēšanu no tehniskā viedokļa, kas ir nācis klāt, tad, nu, kā zinām, RFM 6 mums ir pieejams tikai online licenzes, kad mēs logojamies iekšā ar savu e-pastu paroli, un mums ir pieejams tāds online licenzēšanas rīks, kur tagad ir parādījusies jauna iespēja uzlikt dažādas ierobežojumus konkrētiem lietotājiem vai piešķirt viņiem kaut kādas tiesības. Ja mums ir vairākas licences, tad mēs varam definēt, kādas licences konkrētais lietotājs var izmantot, vai tieši otrādi, kādas licences viņš nevar izmantot. Nu, tādā veidā rezervējot kaut kādas konkrētas licences konkrētiem lietotājiem. Nu, ja kompānija ir daudz RFM licences, tad šis te noteikti ir ļoti aktuāls jautājums. Tā, un pēdējā tēma, ko es tad plašāk arī praktiski parādīšu, ir RFM un Rhino Grasshopper saite, kas ļauj mums veidot pilnībā parametriskus RFM modeļus. Tad, nu, šis kā vispār ir jaunums, jo šis te links iznāca salīdzinoši nesen. Jā, bet tagad paši pēdējie jaunumi, kas ir, ka, lai darbinātu šo linku, mums vairāk nav nepieciešama web service licence. Ja, tad tie, kas testēja, zināja, ka links varbūt sākumā nemaz nestrādāja, ja, un tad izrādījās, ka vajag, ir nepieciešama web service licence, ja, kas ir, nu, būtībā maksas pakalpojums. Tad šis ierobežojums ir noņemts, ja, šis te web service, kas, nu, tie, kas nezin, kas ir web service, tad salīdzinājumam, ja mums bija RFM 5, tad bija COM modulis, ja, kas ļauj piekļūt Global RFM API, tad šobrīd tas ir zem nosaukuma Web Services, ja tad mēs varam piekļūt šim te API, izmantojot dažādas programmēšanas valodas, gan Python, gan C-Sharp, ja, bet, nu, tad šai gadījumā svarīgi ir tas, ka šī te licence vairāk nav nepieciešama šim linkam. Pats pēdējais jaunums, kas ir nācis klāt, ir calculation komponenti, kas ļauj mums no Grasshopper palaist aprēķinu RFM. Un pēc tam mēs varam arī eksportēt rezultātus gan CSV, gan XML formātos. Ja. Un šis te viss, nu, to pielietojumu var būt daudz un dažādi. Viens no tiem ir iespēja optimizēt moduļus, ja, izmantojot nevis paša RFM, iebūvēto optimizāciju, bet darīt to Grasshopper pusē. Tā. Un tagad maza praktiska demonstrācija, kā tas izskatās. Šeit man ir izveidots tāds mazs Grasshopper skripts, vienkārša kopne ar iespēju mainīt kopnes augstumu un šo te dalījumu. Ja? Nu, nekas pārāk sarežģīts. Un es gribētu šo te kopni aizsūtīt aprēķinam uz RFM. Tad šeit man ir iznesti kaut kādi elementi, ko es gribu izmantot, ka augšējie, apakšējie punkti, stieņu centra asis. Un tas man būs kā izējais punkts tālāk, lai veidotu RFM modeli. Ja mums links ir aktivizēts, tad Grasshopper mums parādās šī te veselā sadaļa ar RFM 6 rīkiem. Un tad varam sākt veidot savu RFM modeli. Es sākšu ar šo te galveno sadaļu. Un te mēs redzam, mums ir iespēja eksportēt un importēt. Nu, šai gadījumā es gribu eksportēt uz RFM. Šī būs tāda galvenā komponente, ja, kurā viss notiek. Nu, tad redzam, pirmais, kas mums ir vajadzīgs, mums ir jāpasaka, vai šī te komponente šajā brīdī darbojas vai nedarbojas. Tad es ielikšu šādu vienkāršu slēdzi, ja, kur mēs varam ieslēgt un izslēgt. Ja. Nu, pēc nopusēm viņš tagad mums būs izslēgts. Tālāk mēs varam definēt vienības. Mēs tur gribam milimetros strādāt vai metros. Nu, atkarīgs, kas mums tur ir Rhino definēts. Ja. Tāpat mēs varam
pagriezt modeli, teiksim, kājām gaisā. Zinām, bieži RFM strādā ar Z asi vērstu uz leju, ja, bet Raino pēc noklusējuma Z ir uz augšu, ja, nu, lai mums tas viss tur iet kopā, tad es varu Z pagriezt kājām gaisā. Un tāpat mēs varam pateikt, vai mēs gribam šo te, nu šai gadījumā kopni, pievienot pie esoša RFM modeļa, vai mēs gribam pārrakstīt esošo modeli. Nu, šai gadījumā es viņu gribu pārrakstīt. Tā, nu un tālāk tad mums vajag definēt kādus elementus šeit mēs ievietosim šeit pie input. Mums ir jādefinē stieņi, locīklis, nu, viss, ko mēs vēlamies redzēt savā RFM modelī. Nu, es sākšu ar stieņiem, tad aizējām uz model data, un redzam, šeit ir komponenta member, ja līdzīgi kā RFM, mēs varam definēt stieni, izmantojot member. Tāpat mēs to varam darīt arī šeit. Nu, pirmais, kas mums ir nepieciešams, šeit ir šis GH, tas nozīmē grasshopper line, tad grasshopper līnija. Nu, līnijas man šeit jau ir sagatavotas, es pievienoju. Tālāk mums ir jādefinē šķēršgriezums. Atkal izvēlamies komponenti, šajā gadījumā section, un pievienojam pie šajā gadījumā section start. Šeit ir tas section distribution. Tas nozīmē, nu, mēs varam, zinām, ka RFM-ā mēs varam definēt kaut kādus stieņus ar mainīgu šķērgriezumu, kur šķērgriezums mainās pa stieņa garumu. Ja, tad, nu, pēc noklusējuma viņš būs ar vienādu šķērgriezumu stieņa sākumā un beigās, tāpēc man šeit stieņa beigās nemaz nav obligāti jādefinē. Un tālāk mums ir jādefinē pats šķērgriezuma nosaukums. Nu, šeit mums ir jāzina, kāda mums ir RFM datubāze, kādi šķērgriezumi mums ir vispār pieejami. Nu, es paņemšu vienkārši taisnes tur veidu cauruli, 100x100 ar sieniņas biezumu 5. Ja, nu, šim nosaukumam ir jābūt precīzi, lai viņš tādu varētu atšķirt, atrast RFM datubāzē. Kas viņus noņemsim nost. Tā, tas būs šķēršgriezuma nosaukums. Tālāk mums ir jāpiešķir materiāls. Materiālu mēs piešķiram, arī šeit uzreiz varam piešķirt pie šķēršgriezuma. Nu, kā zinām, RFM arī materiāls nāk klāt pie šķēršgriezuma. Mēs to tā kā definējam kopā. Arī šajā gadījumā tad es pievienošu jaunu materiālu. Tā, un materiāla nosaukums. Tad, nu, šeit man arī būtu jāzina tas nosaukums. Paņemsim vienkārši S235 tērauda. Jā, nu šeit to iespēju ir vairāk, arī šeit ir, piemēram, materiāla modelis, ja mēs gribam kaut kādus nevienkārši lineāru, elastīgu materiālu, ja, bet kaut ko, piemēram, plastisku vai kādā citā veidā nelineāru, tad to ir iespējams veidot šeit. Un kā mēs varam piekļūt šīm iespējām? Tas attiecas ne tikai uz šo, bet ir uz daudziem citiem iestatījumiem. Mēs varam pievienot grasshopper list komponenti. Value list. Un ja pēc noklusējuma šeit ir vienkārši kaut kāds 1, 2, 3, 4, bet ja mēs viņu pievienojam attiecīgai ieejai, attiecīgai komponentē, tad tiek ielasīti iestatījumi no šīs te komponentes. Var redzēt, ka šeit šajā list komponentēm un uzreiz parādījās pieejamie materiāla modeļi no RFM 6. Un šeit var izvēlēties. Nu, šai gadījumā es gribu vienkārši lineāru elastīgu materiālu. Tā, nu, tas būtu mūsu stienis, member, un tas iet šeit pie input. Tā, kas vēl mums būtu vajadzīgs? Mums būtu jādefinē, protams, balsti. Atkal ņemam balsti komponenti, un šeit mums ir jādefinē GH0, tātad mums ir vajadzīgi punkti.
no grāskapa. Nu, punkti man jau šeit ir sagatavoti. Tad mums ir jāizvēlās. Nu, šajā gadījumā es negribētu, protams, balstus likt visos punktos. Es gribētu uz kopnes sākumā un kopnes beigās definēt balstus. Šeit es varu paņemt list komponenti. List item komponenti un no punktiem izvēlēties, teiksim, pirmo un pēdējo punktu. Nu, raskuperā tas būs nultais punkts un mīnus pirmais. Šādā veidā es varu iegūt pirmo un pēdējo punktu. Un tie būs punkti, kuros pievienot balstus. Tālāk šeit mēs varam definēt, tad, nu, kāds balsts būs iespīlēts, iespēja pārvietoties vienas acis virzienā, otras acis virzienā, rotācijas ap visām trīs asīm. Ja es gribu, nu, vienkāršības labā, es uztaisīšu iespīlētu balstu, ja, pilnībā iespīlētu. Un tas teksts, kas mums šajā gadījumā būtu nepieciešams, ir šis te INF, Infinity. Ja, tas nozīmē, ka mēs piešķiram bezgalīgi lielu skaitli šeit, ja, kas nu, rezultātā mums dod iespīlējumu. Tā, un šis arī mums iet turpat pie inputu. Ja, ja mēs gribam šos te kaut kādu iemeslu pēc šos IES datus sakārtot, ja, mēs varam ievietot kaut kādu grāskuperu datu grupēšanas komponentu. Nu, šajā gadījumā es visus ievietošu šeit vienā vietā. Tā, nu, mums ir balsti, mums ir elementi. Tālāk mums vajadzētu definēt slodzes kaut kādas. Tā. Nu, priekš slodzē mēs varam paņemt slodžu komponentu. Nu, šajā gadījumā es pievienošu punktu veidu slodzes. Un slodzē mums tad vajag arī punktus, kuros viņu pievienot. Nu, punkti mums šeit ir, jā, bet mums būtu jāizmanto grāskuper nodes. Tāpēc es izveidošu grāskuper nodes. Jā, un grāskuper nodes mēs varam pievienot šos te grāskuper punktus. Un tālāk, lai mēs korekti šos lodus pievienot, mums šie punkti būtu, šos punktus būtu nepieciešams sanumurēt, piešķirt numurus šiem te punktiem. Nu, šeit es varētu izmantot vienkārši skaitļu sēriju. Definēt, ka tas mums būs skaitļu sērija būs ar sākumu 1 un soli 1. Ja, un tad skaitu mēs varam vienkārši saskaitīt, cik tad šo punktu mums ir. Septiņi. Šeit mēs iegūstam tad skaitļu sēriju 1 līdz 7. Ja, un tad šie punkti būs sanumurēti. Un tālāk šo numerāciju mēs varam izmantot. Ja, visur, ja, tai skaitā arī piešķirot slodzes. Tātad punkti mums ir definēti. Šos te punktus tad mēs aizsūtam arī uz eksportu. Un šeit mēs pasakam, tad, kuros punktos slodzi pielikt, ja, bet šeit mēs atsaucamies tieši uz punktu numerāciju. Tāpēc es pievienošu numerāciju šeit. Tā, tālāk mums ir jādefinē slodzes tips. Tad šeit mēs varam izvēlēties šo te load case classification. Un izvēlēties load case. Tātad, nu, load case mums būs šeit pie slodzēm.
Un tad pie kategorizācijas mēs nu, te var izvēlēties, ja kāda tipa tad mums tā iedarbe būs šai gadījumā, vienkārši būs pastāvīgā slodze. Šeit pie action kategorija, ja, un tas aiziet uz load case. Un tālāk mums šeit mēs definējam arī aprēķina iestatījums. Static Analyze Settings, ja, tad kādas mēs vēlamies izmantot. Šeit es arī varētu ievietot list komponenti, lai nolasītu, kādas iespējas mums tur ir pieejamas. Tā, neatvainojos, šeit nebūs list komponenti, šeit mēs varam izvēlēties jau esošu komponenti. Tā. Tātad static analyze settings izvēlamies. Ja, un šeit mēs varam izvēlēties, izmantojot list komponenti, tad konkrēti šos te statikas iestatījumus. Ja, tip varam izvēlēties. Nu, šai gadījumā es izvēlēšos geometriski lineāru aprēķinu. Tā. Un tad šis te slodzes mums arī aiziet kā izejas dati mūsu RFM modelī. Tā, nu, tas pamats būtu, jā, vienīgā kļūdiņa, ko es pamanīju, ko es pieļāvis, ja tad materiālu mēs arī nedefinējam pa taisno. Šeit neievadam, mēs atsaucamies uz materiāla numuru. Tad šo mēs ievadīsim šeit. Un, kā mēs zinām, tad RFM-ā, nu, viss ir sanumurēts. Mums materiālam ir pirmais materiāls, otrais materiāls un tālāk tikai seko, kas tas tur reāli ir par materiālu tērauds, ja, un tērauda klase. Un tas pats ar šķērvieniem attiec. Ja, tad mēs varam, šeit arī mēs varam definēt šos te numurus. Nu, šai gadījumā man tas būs materiāls numur 1. Šeit, ja, un tad šeit šķērvienis īstenībā prasa nevis ja, izeju pa taisno no materiāla, bet tieši šo te atsauc uz materiālu numuru šādā veidā. Ja, un pats materiāls tad aiziet šeit kā IES dati modeliņu. Tā, nu tās pamatlietas, manuprāt, mums būtu. Un mēs varam pamēģināt palaist modeli. Ja? Tad man šajā gadījumā ir kaut kāds RFM modelis atvērts. Ja? Un mums ir nu, vairākas iespējas. Mēs viņu gribam pārrakstīt, vai mēs gribam pievienot viņam kaut ko. Nu, šajā gadījumā es gribu viņu pārrakstīt, bet ir vēl viena iespēja, mēs varam pat definēt jaunu modeli. Un es tā arī izdarīšu. Es varu definēt modeļa nosaukumu, piemēram, modelis numur 1. Ja, un viņš tiks izveidots jauns modelis ar šādu te nosaukumu. Nu, tas, ko atliek izdarīt, tagad ir palaist šo te linku. Nu, un tad mēs varam gaidīt rezultātus FM. Ja process notiek, tad uz kādu brīdi mums RFM saslēdzas, mēs neko nevaram izdarīt. Tā, redzam, ka izveidots jauns modelis, un tālāk, ja viss ir korekti, tad mums vajadzētu ieraudzīt kaut kādu jau ģeometriju. Jā, ja kaut kas nav korekti, tad mums parādīsies, kā šai gadījumā es esmu pierādījis kaut kādu kļūdu. Tā, kļūda mums ir ar slodzēm. To paskatīsimies, kas mums ar slodzi nav īsti korekti. Tā, to pārbaudīsim. Slodzi. Tā, mēs neko neesam vispār pateikuši par kaut kādām slodžu vērtībām un virzieniem. Tā, labi. Tūlīt mēģināsim to novērst. Tā. Jā. Šeit man ir sagatavots, tad es šo te slodzi gribētu pielikt kopnes mēslu punktos. Un šeit man ir izdarīts tā, ka es esmu definējis kaut kādu pamatslodzes vērtību, kas varētu būt, teiksim, 100 kN, ko es gribētu izdalīt šos te 100 kN uz visiem kopnes mēzgliem. Un rezultātā
tad es iegūstu kaut kādu vērtību. Jā. Nu, šeit tas viss man ir vēl pareizināts ar 1000, jo RFM pēc noklusējuma mēs definējam ņūtons. Jā. Es gribu no lietotāja viedokļa šeit definēt kilo ņūtons, jā, tad šeit mēs spilcis vienkārši reizinātāji. Jā. Un šī mums būs slodzes vērtība. Tā. Un pārbaudīsim, kas mums nav teikt. Nā, jo projām mums ir kaut kāda kļūdi. Pārbaudīsim. Tā. Ā. Jā, mēs neesam definējuši slodzes virzienu. Tātad slodzes virziens. Pievienosim vēl vienu šo te value list direction. Mēs varam šeit izvēlēties, vai mēs gribam globālu koordināšu sistēmu vai kaut kādu lokālu koordināšu sistēmu. Šai gadījumā es gribētu globālu un Z virzienā. Tā, jā, un vēl man jādefinē, protams, punkti. Jā, tas arī ir būtiski, tad šie te punktu numuri, kuros mēs gribam šo te slodzi pievienot. Nu, punktu numuri mums jau bija šeit definēts, šī skaidra sērija. Tā, jā, nu šeit arī bija kļūda, tad šie te skaidru sērija mums iet pie nodes numbers, jā, nevis pie šeit savukārt mums būtu jādefinē vienkārši nu, slodzes numurs. Piešķiram numerāciju, jā, un šeit ir, šeit mēs arī nevis pa taisno no load case, bet tieši slodzes numuru definēsim. Nu, tad šis ir atkarīgs no komponentes. Es nevarētu teikt, ka tur ir kaut kāda tāda, viss ir ārkārtīgi loģiski šajā te definīcijā. Dažreiz mēs pievienojam elementu pa taisno, dažreiz mēs atsaucamies uz elementa numuru. Nu, šai gadījumā mums ir jāatsaucas uz elementa tieši numuru. Ja? Šai gadījumā slodzes numuru. Tad ja pievienosim slodzi šeit. Tad pirmais numurs. Tā. Tā, un šo te slodzi mēs arī pievienosim šeit. Tā, un slodzi mums jautājums atrisinājās, tad ir palicis kaut kas ar materiālu, pārbaudīsim, kas mums nav korekti ar materiālu. Iespējams, materiāla nosaukums pamēģināsim. Kā es teicu, viņam būtu jāsakrīt ar to, kas mums ir pieejams RFM datubāzē. Ja? Nu, tas ir attiecas gan uz lielie mazie burti. Ir atstarpes vai nav atstarpes, tas viss ir būtiski. Tā, un vēl ar šķērsgriezumiem. Pārbaudīsim, kas mums notiek ar šķērsgriezumiem. Spējams, arī šeit tas nosaukums nav īsti korekts. Pamēģināsim definēt šādi.
Tā, un pats šķērgriezums man ir jāievada arī kā izejas dati. Kas mums nav. Jā. Tā, nu, beidzot izskatās, ka ir atrisinājies. Jā, nu, un mēs iegūstam modeli RFM. Var redzēt, ka visi tieņi ir pārnesti, ir definēti balsti. Un, ja mēs paskatāmies šeit pie šīta izejas, ja, tad šeit pie successful export mums būtu jābūt true. Un tas nozīmē, ka kaut kādi dati ir aizsūtīti. Ja, nu. Un tālāk jau mēs varam, nu, ja līdz šim te mēs arī apstājāmies, ja, tad pēc pēdējiem atjauninājumiem mēs varam šo te modeli arī jau sarēķināt. Lai to izdarītu, mēs varam lietot šo te calculation komponenti. Un kas viņai ir vajadzīgs? Mums ir jādefinē modeļa nosaukums. Kādu modeli mēs gribam rēķināt? Nu, šeit es modeli jau definēju, tāpēc, ka vienlaicīgi mums var būt atvērti vairāk RFM modeļi, ja, un man ir jāatsauc uz konkrētu, kuru es gribu rēķināt. Tas būs tad šis te pirmais modelis. Nu, te mēs varam definēt arī konkrētas slodzes vai slodžu kombinācijas, ko mēs gribam rēķināt. Ja mēs nedefinējam neko, viņš rēķinās pēc nopusējuma visu. Nu, ekvivalents RFM, tas būs calculate all. Un šeit mēs gribam pateikt, tad, vai mēs gribam palaist šo te aprēķinu vai nē. Mēs varētu pielikt tur vienkārši tādu slēdzi, kā šeit, ieslēgts, izslēgts, bet tā kā šeit mums pie eksporta bija šis te successful export, true or false, mēs varam šo izmantot kā slēdzi. Tātad, ja mums šis te eksports ir izdevies veiksmīgi, paņemam viņu un palaižam arī aprēķinu uzreiz. Vai mēģināsim šo te visu pārstartēt vēlreiz. Tā, aprēķins mums kaut kādu iemeslu pēc. Šķiet, ka nav noticis. Slodzes mums ir. Mums ir. Elementi mums ir. Tā pamēģināsim pamainīt moduļu nosaukumu. Kopni. Tā, un modelis loģiski tiek uzģenerēts no jauna, ja mēs mainam nosaukumu. Skatīsimies, kas mums īstenībā notiek ar slodzēm. Slodzes mums ir, tas ir korekti. Jā, ja godīgi stāvs tagad tāds, es nevaru pateikt, kāpēc mums viņš tas aprēķins nenotiek. Pamēģināsim pamainīt, tieksim pavisam nedaudz. Šo te sākotnējo ģeometriju. Mums modelis pārģenerēs no jauna. Ir uzģenerēts no jauna.
rezultāts, ko kādi iemesli pēc es šeit neiegūst. Labi, tā, pagaidām es šo te slodu, to, šo te punktu izlaidīšu, es sarēķināšu RFM pusē un paskatīsimies, vai mēs varam ielasīt rezultātus. Ā, mums ir kaut kāda problēma, tātad static analyzes, tur arī tā problēma, static analyzes settings, kaut kas nav korekti, tad ātri pārbaudīsim, droši vien tur arī tā problēma bija, kāpēc mums viņš nerēķina. Jā, mums ir jādefinē numurs arī šim te static analyzes iestatījumiem. Jā, definēsim, nu, piešķirsim, kā arī pārējās vietās, piešķirsim numuru 1. Nu, varbūt labāk šo te būtu aizsūtīt arī uz šeit, kā izējas daudz šos te static analyzes. Jā, nu redzam, ka tagad mums aprēķins notiek. Un aprēķins ir veikts, un mēs redzam arī rezultātus. Tātad, šai gadījumā RFM pusē es vispār neesmu darījis neko. Mums atliek tikai atvērt programmu kā tādu un tālāk. Visa informācija mums nāk tīri no Graskuper un tiek definēta aprēķina iestatījuma un veikts arī pats aprēķins. Tas, ko mēs tagad tālāk varam izdarīt, mēs varam šos rezultātus nolasīt, jo rezultāti tiek eksportēti, viņus ir iespējams eksportēt uz, uz piemēram, CSV formātu. Ja, tad to arī izdarīsim. Ja šeit ir, piemēram, successful calculation, to es varu izmantot kā slēdzi, lai palaistu šo te eksportu. Nu, tālāk mums atliek definēt tikai folderi, kurā mēs gribam šos rezultātus ievietot. Es izmantošu path komponenti. Tad, nu, piemēram, šeit sev uz desktop paņemsim mapīti. Es to nevaru izdarīt, izdarīsim savādāk. Pievienosim teksta paneli un nokopēsim šīs te mapītes adresi. Tad es gribu, lai rezultāti tiek eksportēti uz šo te mapīti. Un te var redzēt, ka eksports tiešām notika. Ja, un ja mēs aiziesim uz šo te mapīti un paskatīsimies, tur izveidot iekšā vēl viena mapīte ar modeļa nosaukumu, un te mēs redzam visi rezultāti, kas ir eksportēti. Nu, šis links arī joprojām atrodas attīstības stadijā, un ne viss ir pieejams. Arī šajā aprēķinā ne viss ir pieejams. Šajā gadījumā mums, nu, mums ir pieejama statika, mums ir pieejami iekšējās piepūles, mums ir pieejami spriegumi, mums ir pieejamas deformācijas, mums ir pieejamas valsta reakcijas, jā, bet mums, piemēram, nav pieejami, mēs nevaram sarēķināt, piemēram, tērauda elementus, jā, pārbaudīt atbilstošo ērkodumu vai dzelzbetona elementus vai vienalga. Nu, un līdz ar to arī šo rezultātu mums pagaidām nav, bet tas ir atrodas šobrīd izstrādes stadijā un samērā drīz tam vajadzētu būt. Jā, bet nu, šos esošos rezultātus mēs varam tālāk arī nolasīt. Un ja nepieciešams izmantot, teiksim, optimizācijai, mēs varam nolasīt šos te rezultātus. Jā, nu, tagad man izskatās, ka laiks īsti vairs nav, jā, bet tā ideja būtu tāda, mēs ielasam šos te rezultātus, izmantojot Graskuper read komponenti. Nu,
pagaidām tas varētu būt tur, nu, teiksim, deformācijas kaut kādas, kas varētu būt ierobežojušais faktors. Ja, un tālāk veicam, izmantojot grāsku per optimizācijas rīkus, kā piemēram to pašu Galapagos, ja, mēģinām šo te optimizēt un veicam, ļaujam grāsku per veikt, nezinu, 100 iterācijas, ja, mainot, piemēram, šos te sākotnējo ģeometriju, cenšoties piemeklēt variantu, kurā izliece ir minimāla. Nu, kā es teicu, pagaidām tā ir tikai puse no atbildes, jo mums nav iespējams dimensionēt elementus, ja varbūt tā izliece vien mums tā kā, nu, to gala atbildi nedos, ja mums svarīgi jau zināt, lai tie stieņi, lai stieņiem iet cauri pārbaudes, ja, bet nu, kaut kad drīzumā tam vajadzētu būt. Tā, labi, es skatos, ka pēc laika es savu laiku esmu izcerējis, tad pāriesim uz jautājumu atbilžu sadaļu. Tā, un vai mums ir kādi jautājumi? Jā, mums būtībā te pagaidām bija tikai viens jautājums, Ilze jautā, bet tas bija jau 10.14. Vai tas nozīmē, ka šķērsgriezumam ir vairāki pievienošanās punkti, piemēram, augšā un apakšā? Tas būtu domāts tā kā par pievienošanās punkti. Vai mēs varam tur kādu balstu ielikt? Droši vien tā tas bija domāt. Jā, tad tam surface model type. Nu, nē, tādā veidā mēs viņam nevaram pievienot. Nu, ja tas bija domāts, piemēram, par balstiem, nē. Vismaz šobrīd tas nav iespējams, mēs viņam varam. Nu, mēs varam kā parasti viņam definēt ekscentritāti galos, jā, bet tas būs savādāk. Tas droši vien nu, nebija tas, kas ir, jā. Mēs nevaram kā virsmai pievienot kaut kādā stūra punktos konkrētos. Jā, mēs tik un tādu, nu, pievienojam to balstu tajā centrā, un tālāk mēs ar kaut kādu offsetu varam nobīdīt, jā, kaut kādu ekscentritāti. Jā. Bet nu, jā, tas ir labs jautājums. Jā, es varu noskaidrot, vai ir plānā kaut kas tāds, ka mēs varam balstus kaut kā pievienot pie kaut kādiem virsmas punktiem. Jā, nu rekur, jā, surface model, piemēram, šķērsies vai vēja saites. Nu, droši vien tas ir, jā, nu, pie pievienošanās punkta, jā, droši vien tā tas ir domāts, jā, bet, nu, nē, šobrīd nē. Šobrīd viņš tik un tā tās no nu, tāda modelēšanas viedokļa, jā, un kaut kur pievienošanas vai balstu vai savienošanu citam elementiem, viņš, nu, savienojas ar šīm te centrāsīm. Mēs nevaram pievienot, tā kā pie virsmas kaut kur. Tā, jā, tad vēl skatos, Aleksandra jautā, vai varēšu izmantot šo webināru ierakstu savā turpmākajā darbā. Nu, protams, es saku, webināru ieraksts būs pieejams mūsu mājaslapā. Nu, izmantot, nu, protams, viņi var vēlreiz pārskatīt, ja rodas arī pēc tam kaut kādi jautājumi, arī droši dodiet ziņu, tā kā es domāju, ka jā, noteikti. Tas, nu, vienkārši kā tas ir domāts, jo, pieņemsim, nu, webināra ieraksts, teiksim, kaut kādā tādā, nu, failu video formātā, nu, tā mēs viņu neizplatīsim, viņš būs mūsu mājaslapā ievietots, un, cik es zinu, tad arī YouTube droši vien, bet piekļuvi viņam būs skatīties, viņu varēs izmantot, viņu varēs, jā, protams, tā kā nekādu problēmu. Tālūk, nu, jā. Paldies, skaidrs paldies. Laikam uz doto brīdi izskatās, ka arī jautājumu vairāk nav. Ja rodas, droši zvaniet, rakstiet. Tas, ko es vēl gribēju pieminēt noslēgumā, ir par apmācībām. Tātad mums joprojām ir spēkā tāda jauka lieta, ka mēs apmācībām varam pieteikties Eiropas Savienības fondu atbalstam, un tur līdz pat 70% apmērā no apmācību izmaksām var šo te atbalstu saņemt, un var pieteikties tātad arī tieši par aprēķinu programmām, un šeit es pat gribēju tā parādīt. Tātad mums ir mājaslapa bimmeisterklase.lv. Tā kā ļoti, ļoti vienkārši adrese, un šeit, ieejot mājaslapā, ja bija meistarklases, tad mēs varam uzreiz paņemt, teiksim, kas mūs visvairāk interesē. Un šeit ir pilnais saraksts ar absolūti visām meistarklasēm, ko mēs piedāvājam. Jā, un droši varat pieteikties. Šeit būs konkrēti Lubal RFM 6, būs šajā te būvkonstrukcija datorizēta projektēšana, jā, tā kā droši varat pieteikties.
Tas, ka jūs piesakaties meistara klasē, tas nenozīmē, ka nākamajā dienā ir rēķins, ja, jo mēs skatāmies arī pēc tā, ka, kurai meistara klasē konkrētajā brīdī vislielākais pieprasījums, uz kuru vairāk cilvēki piesakās. Tad mēs sazinamies, mēs precizējam datumus, saskaņojam, vai mums tajā dienā der vai neder. Ja, tā kā to mēs ar lielāko prieku tiešām varam pieteikties. Uz visu, kas interesē, un tad jau tiešām mēs jau atsevišķi sazināsimies, un tad varam izlēmt, uz ko ejam pirmām kārtām, uz ko varbūt pēc tam, tā kā šo te iespēju droši varat izmantot. Tas bija vēl tas no manas, no savas puses, ko es gribēju pateikt. Tā, nu tad laikam arī uz doto brīdi būs visi tā, ja jautājumu citu. Vairs nav, es skatos, ka nē, nekā jauna nav. O, tad, jā, liels paldies visiem, kas bija ar mums, kas noskatījās. Noteikti nosūtīsim informāciju tik līdz, kā būs pieejams ieraksts, lai varat arī pārsūtīt saviem kolēģiem. Un lai veiksmīgi atlikusī diena. Paldies. Tikšanās.